Re, viss ēters ir te! Sapņošana, aizsardzība un kopēšana – tās ir tēmas, ko izstādē Rīgas mazākajā galerijā aktualizē modes un mākslas duets Mare un Rose. Pirmais instalācijas elements ir aizvērtas estētiski mazvērtīgas durvis, kas simbolizē noklusējumu un nezināmo sapni par to, kas varētu aiz šīm durvīm notikt. Otrais elements – hiperbolizēta izmēra jaka. Savā apjoma dēļ tā kļūst par sazemēšanās punktu un mākslas darba balansu. Bet trešais elements ir aizsargslānis jeb ūdens zīme Dreamtime, kas vistiešākajā veidā atsaucas uz autor tiesībām un to vispārējo nozīmi laikmetā, kad kopēt ir kļūst vieglāk nekā jaunradīt. Instalācija Dreamtime papildina speciāli izstādē veidota skaņas telpa, kas tapusi sadarbībā ar dzejnieci Mariju Luīzi Meļķi.